uzdot uz jautājumu, kāpēc tu raksti? Kāpēc rakstu? Es domāju, ka tas ir darbs mans. Tā es strādāju, man šķiet. Nu, darbs parasti ir tas, par ko maksā algu. Nu jā. Bet ne, darba arī mēdz dot. Visbiežāk cilvēki strādā darbu, kuru viņiem uzdot kāds cits. Priekšnieks, darba devējs, valdība. Rakstnieki visbiežāk paši izvēlas un paši sev dod šo darbu. Nu, tad tā sanāk. Es īsti nezinu, kāpēc es rakstu. Tā ir sanācis. Un kāpēc dzeja? Man šķiet, prozī man būtu slinkums rakstīt. Bet tā dzejā. Ne, man šķiet, vienkārši man būtu slinkums rakstīt prozu. Pa pirmo krājumu man šķiet, man tās ietekmes arī bija no kaut kādas. Nedaudz no Mānfeldes man šis tas aizskērās. Un tad es atradu man šķiet savu noskaņu, to sievietes tēlu, viņas pasauli. Tādā ziņā man šķiet, ka man ir paveicies pirmo krājumu ar to konceptu varbūt. Jo tagad pēc krājuma man ir tā tukšma sajūta īsti. Jo es kaut ko esmu uzrakstījusi un tas ir veiksmīgi izmests ārā, jo man nav, es vēl neesmu atradusi to, kas varētu vienot visu krāju, pie kā es strādātu. Nu, es nezinu, vai tā notiek, bet ja jau es tagad nevaru neko rakstīt, tad vajag liekam kaut kādu konceptu, kas man nodarbina visu krājumā. Nu, tur iekšā viss krājumā, tajā laikā un telpā. Bet sastādot pirmo krājumu, daudz kas tika izmests ārā, vai ne, kas netika iekļauts tajā? Šis tas palika man no grīniem tekstiem. Es pati kaut kā viņas malā nogrūda, man tā šķita, bet redaktora Anna Randzāna ieteica vienu izmest, jā. Kaut kā viņš neiederējās. Tikai vienu? Es atceros vienu, es īsti man šķiet. Vienu es atceros labi, jā. Varbūt es negribu melot. Tu teici, ka par savu krājumu, ka tur ir atrasta kopīgā, tas tēls, noskaņa vai koncepts? Vari aprakstīt to tagad, skatoties atpakaļ. Kas tas ir, kas satur kopā šo krājumu? Tā nelaimīgā sieviete viņas pasaule. Tā šķiet. Kāpēc nelaimīga? Kaut kas trūkst. Kā vienkāršam cilvēkam kaut kas trūkst un laimes droši vien. Es neatceros, kurš to ir teicis, bet man šķiet, ka ir tāds. Kāds to ir teicis, ka laimīgs cilvēks nevar uzrakstīt dzeju. Tā ir.
Tas tā varētu būt, tas tā arī varētu nebūt. Jo arī dzeja ir arī darbs, kur tev jāatmet kaut kāda varbūt. Jāieslēdz racionālais arī kaut kas jāapslīpē. Jāuzkonstruē. Ne jau viss teksts apnāk tā dīvaini, ka tu vari teikt, ka nu, dzeja tas ir kaut kas neaprakstāms un ļoti interesants. Kaut kāda mīkla. Daži teksti vienkārši uzkonstruējas. Ir atrasta kaut kāda noskaņa. Man šķiet, tas tā vairāk man ir ar latgaliskajiem tekstiem, kas ir krājumā, viņi kaut kā konstruējas. Es īsti nedomāju tajā brīdī par kaut kādu poētiku. Tā sižeta var būt, jā, tur varētu būt tāds sižets neliels. Es esmu vairāk kārt dzirdējis tādu vērtējumu, ka tavi latgaliskie dzejoļi ir krietni atšķirīgi no tiem, kas ir latviski rakstīti. Tas ir kaut kā tā dabiski, apzināti, vai kā tu to redzi? Vai tiem bija jāatrodas vienā krājumā? Ir viņi atšķirīgi, bet man liekas, ka tur ir tomēr tā sievietes pasaule nedaudz varbūt. Ikdieniški tiešāka tieši tajos tekstos, latgaliešu tekstos. Bez īpašām kaut kādām metaforām un kāpēc? Vai ir grūtāk rakstīt latgaliski? Kā tu jūti to atšķirību, jā, valodas, nu, kā instrumenta atšķirību? latgaliski man vienkārši konstruējas kaut kā vieglāk. Konstruējas tieši pats no sevis, man tā šķiet. Es īsti nezinu, vai es to otrajā krājumā būs latgaliešu teksti kā puse no krājuma. Jo tas ir. Bet atgriežoties pie jautājumam, kā bija, kā tā ir, cik ļoti atšķirīgi viņi ir, vai vieglāk rakstīt. Nu, ja vienā vārdā, tad es domāju, ka vieglāk. Bet ne tik ļoti tāpēc, ka ne tik ļoti tēlaini. Tu domā, kādā valodā? Latviešu. Un redzi sapņus? Latviešu. Man īstenībā tā ikdienā es ļoti daudz es katru dienu es iemācos kādu jaunu valodu. No mūsdienu latgaliešu valodas, nemaz nerunājot par to no arhaisko. Tas ir tā ir, man tā ir ļoti no sveša pasaule. Bet kāpēc tā ir interesanta? Kopumā valoda vai dzeja? Tev, nu pirmkārt tev, kāpēc tā ir interesanta, un otrkārt, kāpēc ir interesanti rakstīt dzeju latgaliski?
es nezinu to jautājumu atbildi, jo es domāju, šis posms, kad to pamazām kaut kas otrajam krājumam, tas arī izšķirs, cik ļoti ir svarīgi rakstīt latgaliski. Jo man šķiet, ka tie dzejoļi latgaliski ir interesanti. Nu, tie jau nav domāti latgalis lasītājiem specifiski. Viņi ir domāti arī cilvēkiem, kas varbūt pat skatās uz to, kā uz nesaprotamu valodu, bet tas vienalga ir interesanti un vērtīgi. Jo man šķiet, ka lasot vai mēģinot lasīt un latgaliski un saprast, tas daudz ko arī pastāsta par latviešu valodu, latviešu lasītājiem. Viņš arī kaut kā saprot labāk, uzzina kaut ko jaunu par latviešu valodu. Nu jā, mēs skatāmies no valodas kopumā, protams, tā ir latviešu valodas kaut kāda daļa. Tas ir šajā ziņā, tad es varu teikt, jā, jo vairāk latgaliski, jo labāk, bet mēs skatāmies tīri dzeja kā pasauli. Es nezinu, cik man tas būs. Es varu iespējams, cik tas būs iespējams rakstīt man latgaliski vēl. Vai tu varētu rakstīt arī kādā citā valodā? Nu, jābūt nesēja tās valodas. Kaut kādai bāzei jābūt. Nu, es tam pietiks pagaidām ar divām. Kā tu zini? Vai tevis uzrakstītais dzejolis ir labs vai netik labs? Vai tu vispār vērtēji viņus pati? To noskaņu vajag. Es nezinu, kā to aprakstīt. Vienkārši jūtu, vai nu ir gatavs vai nav. Vai apmēram gatavs, un tad tu domā. Es nezinu, vai tā var runāt pa dzēju, bet uz savu tekstu jāprot skatīties arī kritiski. Tā ir kaut kāda atbildība. Bet varbūt uzreiz nevajag. Nē, ja vērtē tikai pēc noskaņas sevi, jau ļoti viegli var apmānīt. Nu, es domāju, tā noskaņa, kas ir kopumā, tāpēc arī teicu, ka ir svarīgi, ka tu atrodi to konceptu. Nu, vismaz man, es nezinu, pēc pirmā krājuma man tā šķiet, ka es biju uzrakstījusi daudz ko, bet tur man īsti kaut kas negāja un es tos tekstus izmetu. Kāpēc stirna? Nosaukumi bija ļoti no vienas puses nejauši, bet tad man šķita pēc kāda laika, ka tas visu krājumu arī vieno tāds nosaukums. Uz šo brīdi es noteikti varbūt kaut kādu citu nosaukumu liktu krājumu. Bet kā radās šis nosaukums? Man šķiet, nebija nekāds stāsts atnāca, un pēc laika tad es paskatījos nosaukumu atkal, un man šķita, jā, viņš ir vienojošs to krājumu.